ļoti lēmējies, jo liktenis savedis kopā ar talantīgiem komponistiem Modri Krūmiņu, Juri Vaivodu un Jāni Grigali. Izveidojusies ne tikai brīnišķīga sadarbība, bet arī draudzība. Gailīts brauca kaņepēs, dejo pupolītis.
Mamma kopā ar vecmāmiņām bija tās, kas ielika pareizu domāšanu. Un prasmi nenokārt deguni. Nerādīt pasaulē savu grūtumu. Tas savādais spīts ilutai kopā ar māsu ielicis caur mātes mīlestību. Kā veltījums ilūts māmiņai no zālē sēdošajām māmiņām, vecmāmiņām un krustmāmiņām un mīmāmiņām mātes dienā, lai skan. Jau 26 gadus ideju kolektīva Pūpolītis mākslinieciskā vadītāja. Daba, jūra, mežs, tie, kas dod spēku tad, kad darbs to ir atņēmis. Novaldīt 8 dejotāju grupas, 190 dejotājus, patiesībā tā ir viena pamatskola, un to var tikai tas, kam dvēselē ielikts, citāds atskaites punkts. Nākotnei, Ilutai tāds pieder, caur viņas sirds darbu, caur viņas mīlestības un neprāta darbu. To nevar samaksāt, bet viņa dara, rada un pierāda. Veidojot tikai savam pūpolītim īpašu deju repertuāru. Īpaša ir arī nākamā deja. Tēvam bija 5 dēli, jaunrudas deju skatē savulaik ieguva 1. Vietu. Dejo Pūpolītis.
peldēja laiviņa. Ļoti iespējams, ka šoreiz šī laiviņa peld pa ogres upi, jo dejo ogrēnītis. Let's go.